Re, viss ēters ir te! Ceturtdienas Saeima pulcējas uz kārtējo sēdi un par visu plašāk ir gatava ziņot mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt vēlreiz. Jā, vai Latvijā, līdzīgi kā Igaunijā, jāļauj cilvēkiem izņemt otrajā pensiju līmenī uzkrātos līdzekļus? To šodien lems Saeima, vērtējot vairāk kā 10 000 vēlētāju iniciatīvu un Sarnai pievienojas Saeimas sociālo un darba lietu komisijas deputāts Andrijs Klementjevs. Labrīt! Vai jūs atbalstat šādu iniciatīvu? Sveicināti! Runa par to, ka šodien mums vajag izdomāt tādus instrumentus, lai cilvēkiem, kuri saistīt ar pensijām vai pabalstu saņemšanu, jūtotos drošāk. Mēs saprotam, ka 10% inflācija tūl būs jau, un mēs saprotam, ka pēc piešķiršanas cilvēks, kur atrodas arī pensijā, nevar realitātē pacelt savus ienākumus, bet pirktspēja viņu krīt. Sakarā ar to ir divi ceļi, vai iedot iespēju atdot naudu, kur uzkrāta privātos fondos otrā līmeņa. Bet tas skars cilvēku, kur nav vēl pensijā. Tas nozīmē, ka mēs noēdīsim pa šiem gadiem uzkrāto naudu, gandrīz 1 000 000 cilvēki piedalīja šajā otrā līmeņa pensijas fonda. Es nedomāju, ka tas ir pratīga lieta. Vakar Sociāla un darba lietu komisija ministrija labklājības paziņoja, ka mums ir sakrāts sociālā budžetā, speciālā budžetā 1,6 miljārdi. Es domāju, ka mēs varam šodien atļauties un indeksēt pensijas divreiz gadā, kā bija vienreiz jau Latvijas vēsturē, ja inflācija ir vairāk par 5%, un šo naudu, nu, ne visu, bet kaut kādi 2-3% no šīs naudas iedot uz indeksāciju, lai cilvēkiem, kuri piešķirtas pensijas, nepazaudētu to pirtspēju. Un es arī dzirdēju no ministrijas ļoti labu informāciju, ka grib pārcelt indeksāciju uz septembri. Atrāk sāksim, atrāk cilvēki var sagatavot apkura sezonai. Es vēl vienu ziņu labu dzirdēju, ka mēs varēsim, varbūt sagaidīt no ministrijas iespēju pārdalīt vēl ap 100 000 000, lai pacelt cilvēkiem, kas ir pensijā, ienākumus, varbūt caur piemaksam pie darba stāža, kuri ir liels stāža un kuri izgāja pensijai pēc 12. Gada. Viss tas labas signāls, un šodien mūsu 13. Saeimai pēdējā iespēja un sociāla darba lietu komisija virzieties uz to, ka lai cilvēki, kurš kur piešķirta pensija, nebūtu šiem inflācijas upuri, tāpēc ka viņa šodien saņem vidēji 400 eiro. Tas ļoti maz, un zinot, kādas tuvākā laikā būs cenas veikalos, un viņi tuvākie cilvēki, kurš apmaksa komunālas rēķinus pirmos, un sitiens būs pa viņiem, lai nebūtu viņam vairāk tas ekonomiskais šoks, un nebūtu mums vairāk trūcīgi cilvēki. Un vēl Saeimā šodien būs jālēmj, atsevišķi deputāti rosina šo okupācijas slavinošo burta Z aizliekšanu Latvijā. Kā balsosiet? Tur vispār nav nekādas mums domstarpības. Šodien mēs saprotam, ka galvenais parlamenta parādīt savu pozīciju pret karu, un es pamanīju, ka visi priešlikumi iet atrākā skaidzamībā kārtībā. Neviens nevēlkās nekādas diskusijas. Mēs atbalstam. Ja mēs uzskatām, ka tas salīdzēs mūsu sabiedrību, mēs, protams, ka balsojam par. Jā, un saistībā ar Ukrainu arī vēl viens jautājums Saeimas darba kārtībā, kas paredzēs cilvēkiem, kuri ziedo uzņēmumiem, kuri ziedo Ukrainas atbalstam, nodokļu atvieglojums. Bet tagad, kolēģi.